Čau, draugi! Čau visiem! Šodien parunāsim par DJI Zenmuse P1 kameru. Edijs kameru pakos, es varētu bišķiņ pastāstīt nedaudz tehnisku specifikāciju. Principā tas ir pirmais DJI Enterprise risinājums, kas apvieno pilnkadra sensoru ar 3 asu stabilizāciju ar mainījumiem fiksētiem fokus objektīviem. Tā kā objektīvi pagaidām, protams, nav pieejami. Tas, kas ir pieejams DJI šodien, tas ir 30 mm objektīvs. Un ar šo mēs varam veikt diezgan labu un kvalitīvu ortofoto. Lūk, viņš nāk tādā futlārītī nelielajā. Te ir DJI Terra licence ar aktivācijas kodu mūsu 45 megapikseļu kamerai. Viņa ir globālais šaters, diezgan ātrs, 1:2000, tā kā ātrums ir fenomenāls. Un tāpat ir timesync sinhronizācijas mikrosekundu līmenī. Un, kas vēl tur nāca? Nu jā, kā parasti pamācības, instrukcijas, certifikāts. Jā. Kamera spēja uzņemt attēlus ar ātrumu 0,7 sekundes. Nu, tas ir diezgan jaudīgi. Tas nozīmē, ka jūs varat lidot ar bezpilotu gaisa kuģi diezgan ātri, un viņa spējas jums iedot ļoti augstu kvalitatīvu attēlu. Nāk arī objektīva lupatiņa. Jā, varbūt izņem ārā, kas tur ir iekšā. Nu, lūk, šāda viņa uz 3 asas, ko es biju minējis, viņa tur 3 asu tehnoloģija. Jā, viņa gan šitā, gan tā, un arī rotē. Pieslēdzās, protams, ar Skyportu pie jūsu DJI Matricas 300 objektīvs, vāciņš objektīvam. Kamera nav jālādē, kamera uzreiz barojas pa taisno no jūsu bezpilota gaisa kuģa. Tad šeit arī mums ir Type-C izeja, ja jums ir nepieciešams viņu atjaunināt programmatūru, jā, tā kā ir iespēja to darīt. Tad arī nāk SD karte. SD karte komplektā nāk ar, tad pateikšu, cik tur ir atmiņas, ir, nu, lūk, SD 128 GB atmiņa jau iekšā. Nu, ja ir nepieciešams papildus, protams, to visu var piepirkt klāt, kā jau parasti, un darboties arī ar citām kartēm un cita lieluma kartēm. Ko es domāju, mēs varam viņu pieslēgt tagad pie Matricas 300, parādīt, kā viņa izskatās, un kāda programmatūra nāk līdz DJI Matricai, un ko mēs redzēsim, kādas ir reāla funkcijas jūs varat izmantot viņiem. Tā, nu lūk, mums tagad ir salikta Matrica 300 ar visam akumulātoriem, pulti un pašu P1 kameru. Došu Edijam viņu pievienot. Liksim klāt, tad pievienojas ļoti viegli, vienkārši pieliekam un tad pagriežam tā, lai sarkanais pret sarkano. Tādā veidā vienkārši tā noņemsim vāciņu arī. Jā, kā jau DJI, viņi jau diezgan vienkārši vienojas klāt pie tā Skyporta. Jā, tur ir ļoti, ļoti viegli. Ko slēdzam iekšā? Matricu. Nu, tagad viņš redzēt, saprot, kas notiek ar iekārtu. Viņu nostabilizē, noliek. Viņa vietā, jā, viss. Tā. Starp citu, matricu var lidot, protams, RTK. Jā, jums nav nepieciešami nekādi papildus tur ground control pointi, jā, jeb markas uz virsmas. Tā kā viņam ir 2 antenes RTK aizmugurē. Nu, un priekšā tās antenes ir paredzēta telemetrija, lai jūs varētu redzēt gan no FPV kameras, kas te ir priekšā, un tad jūs arī redzēsiet, ko reāli filmē jūsu kamera. Edijs tagad savieno visu kopā. Jā, tātad DJI piedāvā aplikāciju DJI Pilot, ko jūs varat izmantot, lai taisītu misijas un lidot kā arī manuālā režīmā. Bet mēs vairāk skatīsimies uz misiju klāstu. Tad esmu iegājis DJI Pilot aplikācijā. Tad šeit var izvēlēties gan manuālo, gan misiju
izvēlaties taisīt, tad es izvēlēšos misiju. Bet kā arī var ielādēt iekšā KML failu, ja jūs esat priekšlaicīgi viņu sagatavojuši, jums ir zināms projekts, līdz ar to jūs varat ievadīt iekšā KML importu, kā jūs redzat, ir. Jā, tad no piedāvāto misiju klāsta ir waypoint misijas, saucamais mapping, lai teritorijas 2D lidotu, oblique, kas ir vairāk uz, ja jums nepieciešams lidot pāri 3D objektiem, kā ēkas un visādi veidi objekts, lai dabūtu no visām pusēm. Tad lineāra flake mission, jā, tas vajadzīgās misijas, kas jums nepieciešams, lai jūs varētu veikt jūsu mērīšanas darbus. Principā tas ir minimālais komplekss, no kā viss ir vajadzīgs. Mēs gan esam izmantojuši visas misijas. Ļoti patika, kā strādā oblique misija, jo tad viena līnijas trajektorija, kad lido bezpilota gaisa kuģis, viņš spēj safotografēt 3 attēlus, tā kā pa labi, pa kreisi un uz leju. Kamera strādā ļoti ātri, viņa ļoti ātri grozās, un mēs bijām reāli pārsteigti par to kvalitāti un arī par to pašu, kā saka, rezultātu. Diezgan ātri un kvalitatīvi. Jā, tad es izvēlēšos, piemēram, mapping. Uzreiz viņš piedāvā vietu, kur es vēlos taisīt. Tad nākošais viņš piedāvā izvēlēties kameru. Šeit es izvēlos Zemnes P1, 35 mm. Un viņš uzreiz izveido attiecīgi pēc kameras, attiecīgi trajektoriju, overlapu un arī visu pārējo. Pieņemsim, mēs tagad saņemsim, ja mēs lidosim 100 metru augstumā, mūsu attālums starp pikseļu centram būs 1,5 centimetra. Es teikšu, ka tas ir diezgan daudz un diezgan labi. Jā, teiksim, 70 metros tas jau ir 0,88. Tas ir zem centimetra. Jā, zem centimetra ļoti jaudīga kamera, ļoti laba. Jā. Kā es jau minēju, jā, varbūt te trūkst tāda circle mission, jā, kad lido ap kādu objektu riņķī, bet oblique misija, kas ir iekšā iestādīta, diezgan labi tiek galā ar uzdevumu. Vairāk, ko var pastāstīt par šo iekārtu, vienīgais viņi ir ierobežota daudzumā mums ienāk, un ja viņi parādās, tad principā viņi praktiski arī tiek izķerts, tā kā karstie pirādziņi. Protams, neaizmirstam like, share, subscribe, zvaniņi un tādas lietas. Ja, protams, jums interesē, kā darbojās P1 kamera, viņa šobrīd mums ir pieejama, droši zvanat, rakstat, sarunāsim uz jūsu projektu. Tā kā mēs tagad arī gatavojamies izbraukt apvidu un veikt lauka mērījumus ar šo iekārtu, lai varētu jums pēc tam parādīt, kāds ir reāls rezultāts, un ko jūs varat sasniegt ar šo kameru un izmantojot matricu 300 RTK kopā. Ko es domāju, mums īsumā tas bija arī viss. Paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Atā.